Sveicināti Rīga TV 24 skatītāji. Jūs šobrīd skatāties raidījumu Globus. Kā jau pēdējos raidījumus, protams, turpināsim runāt par notikumiem saistībā ar Ukrainu. Un tad šīs dienas tēma būs informatīvais karš. Parunāsim vairāk par to saistībā ar Ukrainu, kā arī Krieviju. Šodien uz studijas aicinājis Ojārs Kudra, Latvijas universitātes asociētā profesora, mediju eksperta. Labdien! Labdien! Sāksim pamazām jau tad sākumā vēlējos jautāt, tad mēs redzam šobrīd, ka noteikti šī karadarbība jau Ukrainas, varētu teikt, karadarbība Ukrainas austrumos ievainotie un arī mirušie, vai mēs varam runāt par informatīvo karu tieši starp Krieviju un Ukrainu, nevis varbūt starp Rietumiem un Krieviju? Es domāju, ka mēs varam pilnīgi noteikti runāt par informatīvā kara operācijām, kādas tiek veiktas. Es varbūt akcentu liktu uz to, ka Krievija no savas puses, protams, mēģina ietekmēt Austrum-Ukrainas iedzīvotājus psiholoģiski, darbina savu ārpolitiskās propagandas aparātu. Šajā gadījumā tie ir praktiski absolūti visi valsts kontrolētie Krievijas televīzijas kanāli un ne tikai. Bet televīzija, protams, ir tas būtiskākais galvenais kanāls. Bet pie reizes, protams, nav jāaizmirst, ka Krievijai ir arī kanāls angļu valodā, Russia Today, kuram ir diezgan liela skatītā auditorija, tā skaitā Rietumu demokrātijās. Arī šis kanāls tiek izmantots, lai skaidrotu Krievijas pozīciju, tā skaitā Krimas aneksiju. Būtībā nevarētu teikt, ka pilnīgi visi kanāli Krievijā tomēr ir tādi pilnīgi pakļauti Kremlim propagandas. Nē, es domāju, ka teiksim, mēs šajā gadījumā faktiski varam runāt par diviem raidītājiem vai kanāliem. Tas ir faktiski par interneta televīziju kļuvušais opozīcijas vairāk vai mazāk kontrolētais kanāls Dožģ. Lietus latviski, un tā ir radiostacija Echo Maskvī, kura, kā apgalvo daži Krievijas analītiķi, gan Krievijas pašas, gan arī Rietumos dzīvojušie Krievijas analītiķi, viņi tā izvēlējušies drīzāk tādu laipošanas taktiku, lai pret viņiem nevērstos represijām. Un tas nozīmē tātad izņemot šos divus, Echo Maskvī daļēji, Dožģ vairāk vai mazāk noteikti ir opozīcijā, bet tā auditorijas daļa, ko viņi sniedz, ir niecīga salīdzinot ar to, kas ir pieejama Krievijas oficiālajai valsts kontrolētajai televīzijai. Kas attiec uz Ukrainas iedzīvotājiem, tad Es pieņemu, teiksim, ka tur tas stāvoklis tagad ir sāsinājies, it īpaši runājam par Austrumu Ukrainu, arī informācijas ziņā tādējādi, ka nemiernieki mēģināja, ja pareizi sakot, mēģina Doņeckas apgabalā galvenokārt ieņemt televīzijas torņus, lai tādējādi nodrošinātu šo Maskavas kanālu retranslēšanu un pieejamību tur iedzīvotājiem. Bet tā kā daļa to televīzijas torņu pāriet no rokām rokās, tad līdz ar to var pieņemt, ka tur drīzāk iedzīvotāji viena daļa dzīvo zināmā informācijas badā un paļaujas uz rādio. Un protams, uz Ukrainas informācijas kanāliem, kam savukārt austrumos un dienvidos dzīvojošie, tīpaši krievvalodīgie, neīpaši uzticis vai neuzticis vispār. Gribēju arī parunāt par baznīcas ietekmi Krievijā. Zviedrijas ārlietu ministrs Kārlis Bildts nesen minēja, ka Krievija pretnostāt sevi Rietumiem, izmantojot šo pareizticīgo baznīcu un kā to ideoloģisko pamatu sev. Un tad vai jūs, prāt, baznīcē ir kāda loma Krievijas ārpolitikā? Jā, cik liela? Šobrīd visā tā ziņā patriarhs Kirils nav ieņēmis tādu ļoti aktīvu Putina ārpolitiskās līnijas atbalstītāju pozīciju. Tiesa gan viņš arī nav izteicies, ka viņš būtu pret. Un kas attiec uz baznīcu, tad tā īpaši netiek aktīvi izmantota tā iemesla dēļ, ka Ukrainā pareizticīgo baznīca ir sašķēlusies. Teiksim tā, tur ir spārns, ja tā drīkst izteikties par baznīcu, kurš ir stingri, teiksim tā, Maskavas
Tātad pozīcijās savukārt ir arī tāda pareizticīgo baznīcas daļa, kas atbalsta prorietumniecisku uz Eiropas Savienību orientētu politiku. Līdz ar to, teiksim tā, nu, Krievijas baznīcas kaut kādas aktivitātes, viņas padziļinātu šo šķelšanos Ukrainas pareizticīgajā baznīcā. Kaut gan, ja atgriežamies pie tēmas par tādēvēto civilizāciju, tātad, jo mēs bieži vien runājam par diviem aspektiem. Vai nu par to, ka Eirāzijas Savienība ir kaut kādā mērā saistām ar bijušās Padomju Savienības atjaunošanu, tikai, nu, protams, ar citu saturu, politisko un ekonomisko. Vai arī mēs runājam par to, par ko runājas ir Putins, tad, kad Janukovičs vēl bija prezidents, viņš bija Kijevā un vienā no savām runām, tātad Putins ir izteicies, ka Krievija un Krievi nav valsts, Krievija un Krievi ir civilizācija. Un tas civilizācijas lozungs ir arī tad saistīts ar to tādēvēto zemju apkopošanas vai savākšanas lozungu. Un balstoties uz šo civilizācijas tēzi, arī pretenziju uz to, ka Krievija pārstāv visādā ziņā, it īpaši kultūras jomā, vēstures interpretācijā un tā tālāk visus krievvalodīgos pasaulē. Un nu, no šī viedokļa raugoties, tad Putins arī ir teicis, ka Ukraiņi un Krievi nav dažādas tautas, tā principā ir viena tauta, atbilstoši tai civilizācijas tēzei. Nu, līdz ar to, teiksim, skaidrs, ka, teiksim, atklāts atbalsts ar bruņojumu un iejaukšanās militāri karaspēku ieviešanu Ukrainā nozīmētu faktiski brāļu karu vienas tautas ietvaros, ja lietojam Putina terminoloģiju. Nu, to viņš īsti tā kā negrib darīt, bet nu, paskatīsimies, vai Putins ar Medveģevu ieradīsies pēc visu spriežot Sevastopolē 9. maijā, kur viņš pēc tam, kad būs pieņēmis parādi Maskavā, it kā gatavojoties ierasties, lai teiktu uzrunu saistībā ar Krimas aneksiju un Krievijas interesēm Krimā un ne tikai. Arī par pareizticīgo baznīcu turpinot, tad kāpēc jūsuprāt tika atcelta šī Krievijas patriarka vizīte šeit Latvijā? Es domāju, ka viņa tika atcelta, kaut gan, nu, līdz manām ausīm vismaz nav nonākusi oficiāla patriarha Kirila atbilde uz šo lūgumu. Es pieņemu, ka tur ir kāda saraksta, diplomātiska saraksta notikusi, un visticamākais jau, ka tā vizīte varētu arī nenotikt, bet nu, pagaidīsim, kamēr abas puses sniegs tad pilnīgi noteikti un galīgi paziņojumu. Nu, es domāju, ka šajā ziņā pareizticīgo baznīca Latvijā ieņem tādu spilgti izteiktu diplomātisku pozīciju un cenšas neļaut sevi iesaistīt diskusijā par Krievijas ārpolitiku. Vēl par informatīvo kārtu, tad nedēļas nogalē izskanēja ziņa, ka Krievijas centrālās televīzijas vadītājs Konstantīns Ernsts pēc sarunas ar Putinu mēģinās izdarīt pašnāvību. Tas jau gan nav oficiāli apstiprināts un skaidri zināms, bet vai jūsuprāt tas varētu liecināt par to, ka Putins palielina jau tā šobrīd stingro kontroli par mediju telpu? Nu, es domāju, ka tālāk tur īpaši nav kur iet. Teiksim, cita lieta, ka iespējams, nu, tās tagad ir spekulācijas. Mēs nezinām, kāda tā saruna un tā tālāk, bet zinām to, ka Putins ļoti bagātīgi ir apbalvojis simtiem Krievijas dažādu mediju pārstāvis par to, kā viņi ir atspoguļojuši notikumus Krimā, nu, par kuriem tagad Forbes ziņo, atsaucoties uz Krievijas informācijas avotiem, ka patiesībā tajās
tajā nobalsošanā Krimā ir piedalījušies 30% no Krimas iedzīvotājiem un tikai 50% no tiem 30% ir nobalsojuši par pievienošanos, kas de facto nozīmē 15% no Krimas iedzīvotājiem. Tā informācija pēc tam ir tikusi dzēsta, nu, bet tas lieku reizi pierāda, ka, teiksim, tas, kā Krievijas mēdī atspoguļoja Krimā notiekošo, neliecināja nevienu brīdi par to, ka tur varētu būt notikusi, nu, teiksim tā, manipulācija ar sabiedrisko domu gan Krievijā, gan arī pašā Krimā, un ka faktiski nu, mums ir darīšana ar izteiktu psiholoģiskā un propagandas kara operāciju, kas nu, no Krievijas interešu viedokļa ir bijis veiksmīgi tādā ziņā, ka tas ir noslēdzies ar mums visiem zināmo Krimas pievienošanu Krievijai, kuru gan neatzīst starptautiskā sabiedrība, jeb nu, visu pasaules nozīmīgāko valstu vairākums neatzīst šo aneksiju. Jā, nu, dažādas godalgas ne tikai medijiem, bet arī šī te medaļa par Krimas pievienošanu, nu, kur operācijas sākums bija minētas jau kā 20. Februārs, un vai to nevarētu uzskatīt par tad nopietnu izgāšanos šajā te informatīvajā? Nē, es domāju, ka, teiksim, mums tā situācija ir jāvērtē no diviem skatu punktiem. Viena lieta ir, teiksim, mūsu paša mediju telpa un kas tajā notiek un kādi ir viedokļi par to, ko dara Krievija attiecībās ar Ukrainu. Un cita lieta ir situācija pašā Krievijā. Un kas attiec uz situāciju pašā Krievijā, tur mēs varam nešaubīgi ticēt. Protams, mēs nevaram pateikt, kāda loma šī stāvokļa nodrošināšanai represīvajam aparātam un represīvajām institūcijām, bet ir pilnīgi skaidrs, ka arī bez jebkādas piespiešanas absolūtais vairākums Krievijas iedzīvotāji atbalsta šo Krimas aneksiju. Un atbalsta Putina pašreizējo politiku attiecībās ar Ukrainu, un es domāju, ka tad, ja Putins izšķirtos, amerikāņi gan prognozē, ka viņš to nedarīs, izšķirtos par bruņotu iejaukšanos notikumos Austrumu Ukrainā un Dienvidu Ukrainā, arī tad vairāk kā 50% Krievijas iedzīvotāji atbalstītu šādu politiku. Tā kā, teiksim tā, iekšpolitiski, vismaz pagaidām, cita lieta ir, kādas tam būs sekas ilglaicīgi un tā tālāk. Projām, bet iekšpolitiski pagaidām Putins nu, nesaduras ne ar kādām problēmām, kas varētu, teiksim, vājināt viņa pozīcijas, nākt par sliktu viņa politiķa tēlam Krievijas sabiedrībā un tā tālāk. Jo nu, Krievijas demokrātiskā liberālā opozīcija, kur jau tā bija mazākumā, viņa faktiski ir apklusināta. Jā, būtībā Putins arī lasīja, ka nu, viņš to savu mērķi var Austrumu Ukrainā panākt arī nu, bez reāla militāri. Nu, tā amerikāņi uzskata. Var sakot, jāteic tā, ka NATO un amerikāņu militāri eksperti uzskata, ka, teiksim, Krievijas bruņotie spēki spētu ieņemt Dienvidu Ukrainu un Austrumu Ukrainu aptuveni 3-5 dienu laikā. Un faktiski lielā mērā ir iespējams arī Ziemeļaustrumu Ukrainu un sadalīt Ukrainu divās daļās gar Dņepras upi. Tātad, bet Krievija pagaidām to nedara un it kā nav gatava to darīt tā iemesla dēļ, un te es arī piekrītu amerikāņu ģenerālim Bredlovam, kurš ir teicis, ka Krievija var sasniegt savus mērķus, runa ir par politiskajiem mērķiem, acīmredzot vispirms un galvenokārt, atbalstot dumpiniekus vai teroristus vai sadistus, dažādi viņi sauc, dažādi mediji, tātad, kas cīnās ar Ukrainas centrālo varu un ir pasludinājuši to tā dēvēto Doņeckas tautas republiku. Tātad, ka ar šo ārējo atbalstu un iespējams aģentūras un specdienestu atbalstu ir pietiekami, lai tos politiskos mērķus sasniegtu. Un tie politiskie mērķi ir vairāki. Pirmais politiskais mērķis ir sarīkot 11. maijā referendumu,
Un acīm redzot, tieši tāpēc arī tās militārās operācijas koncentrējās tieši Doņeckas apgabalā un nekur citur, un daļai tur Luhanska un mazliet vēl iespējams arī Harkovas apgabals vai tātad sarīkot referendumu, un šī referenduma mērķis, protams, ir tāds pats kā Krimā. Ja? Nu, nav skaidrs, kāds būs tas galīgais jautājuma formulējums, bet visticamākais, ka jautājums būs par neatkarību. Man ir grūti iedomāties, ka tie dumpinieki varētu rīkot referendumu, rēķinoties ar tās Doņeckas tautas republikas palikšanu Ukrainas sastāvā. Bet tad pagaidīsim 11. maiju. Tas ir pirmais mērķis. Un tāpēc šīs kaujas īpaši niknas ir šobrīd, lai nu, nepieļautu šo 11. maija referendumu, lai nevarētu uzskatīt viņu par notikušu, lai dalībnieku skaits būtu minimāls vai niecīgs un tā tālāk. Otrs mērķis ir nepieļaut Ukrainas prezidenta vēlēšanas Austrumu Ukrainā un iespējams arī Dienvidu Ukrainā, tāpēc notika Modesā. Tātad tās ir vēlēšanas 25. maijā. Tas ir nepieciešams tāpēc, lai turpinātu apgalvot to, ko Putins joprojām saka par Kijevas Ukrainas pagaidu prezidentu un valdību, ka viņi nav leģitīmi. Un līdz ar to paziņot, ka arī pēc tam prezidenta vēlēšanām tas jaunievēlētais Ukrainas prezidents, kas visticamākais varētu būt šokolādes oligarhs, tātad un teikt, ka tā vara nav leģitīma, un līdz ar to tātad starptautiski tiesiski Krievija varētu neatzīt tās prezidenta vēlēšanas un viņa rezultātu, pateicoties tam, ko tie dumpinieki ir paveikuši Ukrainas austrumos. Tas ir otrs politiskais mērķis. Pa to vidu, protams, Krievija piedalīsies dažādu veidu pārrunās un sarunās, pagaidām gan galvenokārt izmantojot telefonu ar rietumu līderiem, lai pārliecinātu, un man ir grūti spriest šobrīd par ko pārliecinātu, iespējams, ka Putins to pateiks 9. maijā Krimā, bet es pieņemu, ka tā pārliecināšana, tā minimālā programma ir Ukrainas pārvēršana par federatīvu valsti. Kurā tā Doņeckas tautas republika kā minimums un iespējams vēl kāda cita, nu, faktiski būtu ļoti lielā mērā, lai neteiktu gandrīz neatkarīga valsts, nu, ļoti lielā mērā autonoma vienība. Un lai tas tiktu nostiprināts Ukrainas konstitūcijā. Nu, kā es saprotu, Ukrainas pārējie politiskie spēki uz šādu pasākumu nav gatavi. Jā, protams, bet es gribēju vairāk arī vēl paturpināt par tieši informatīvo kartu pirms vairākiem mēnešiem. Ar Putina pavēlu Krievijā tika izveidots šis bilzīgais valsts mediju koncerns Krievija šodien un audiovizuālais žurnālists Kiseļovs tā priekšgalā, un viņš paziņojas, ka tad bija šis paziņojums, ka nu, Krievija varētu pārvērst ASV radioaktīvos pelnos. Un tad vai tad šādi paziņojumi, jūsuprāt, varētu izskanēt arī bez, nu, varētu teikt, pašu Putina piekrišanas? Tā darīšana mums ir, es atļaušos, protams, tā diezgan rupja salīdzinājuma, nu, ja mēs pieņemam, ka teiksim, suņa saimniekam suns ir labi dresēts, nu, tad viņš, protams, pie vismazākās signāla un pavēles izpilda attiecīgo komandu. Nu, šajā gadījumā tātad nu, nav jāiedomājās, ka Putinam vienmēr publiski ir jāsaka, kas jādara. Viņi paši izrāda iniciatīvu un dažkārt pat pārmērīgu iniciatīvu, kas šajā gadījumā Putinam varētu tikai patikt. Un skaidrs, teiksim, nu, ka arī Rietumos un Amerikas Savienotās valstīs šāda tipa paziņojumiem nepievērš īpašu uzmanību. Cita lieta ir, teiksim, Krievijas izlūku lidmašīnu parādīšanās Kalifornijas tūmā, Kalifornijas štata tūmā, tātad ASV klusā okeāna piekrastē. Ne? Tās tie ir daudz nopietnāk izteikumi nekā tas, ko tur paziņot tas vai cits Putinam pakļautu un Putina pavēles pildošu mediju vadītājs. Jā, runājot tieši par, tagad vairāk par Latviju, vai jau tāds informatīvais karš sācies arī pret Latviju, vai Krievija to šobrīd izvērš?
Un kāda būtu tā mērķa, ja jau tas šobrīd notiek? Tā tad, nu tagad nemēģinot, jau iepriekš kaut ko te prognozēt vai paredzēt, bet, bet manuprāt, bez tām socioloģiskām aptaujām, kas, kas Latvijā ir veiktas, par to, nu, cik liela Latvijas iedzīvotāja daļa ir gatava aizstāvēt Latviju nepieciešamības gadījumā ar ieročiem rokās, cik liela daļa pie militāriem draudiem bēgt prom no Latvijas un tā tālāk. Protams, mums ir jāseko arī tam, nu, kas notiek publiskajā telpā kaut kādu politisku demonstrāciju veidā. Nu, bija tāds brīdis, kad labi zināmais Gapoņinko kungs un citi aktivizējās, bet pēc tam, kad ar viņiem aprunājās drošības policija, it kā tās aktivitātes ir pieklusušas. No šī viedokļa raugoties, nu, pavērosim, kas notiks 8. un 9. maijā Pārdaugavā, un tur ir viena tāda būtiska nianse. Ja? Tas ir jautājums par to, tad, ņemot vērā, ka 9. maijā Putins un Medveģevs visticamākais būs Sevastopolē vai kur citur Krimā un teiks attiecīgu runu. Tātad jautājums ir par to, vai Krievijas vēstnieks 9. maijā, ņemot vērā šīs Putina un Medveģeva darbības Krimā, piedalīsies tajā 9. maija pasākumā, un, un jautājums ir, vai tur piedalīsies arī Baltkrievijas vēstnieks, kas parasti, vai kāds cits diplomātisks pārstāvs, kas parasti to ir darījis, un parasti tur bija arī Ukrainas vēstnieks, vēstniecības darbinieks. Es prognozēju, ka viņi iespējams varētu būt šajā 9. maija pasākumā, par cik 9. maijs tiek atzīmēts visā Eiropā, tātad, bet ne kopā ar Baltkrievijas un Krievijas vēstnieku, vai arī nepiedalīties vispār, atkarībā no tā, nu, kāds tad tur tas scenārijs ir ieplānots un par ko tad šajā 9. maijā būs runa, vai tur slavinās Staļinu vai neslavinās Staļinu, runās par karā kritušajiem un pieminējis viņus. Tātad, nu, atkarībā no tā mēs varēsim spriest arī par to, nu, cik lielā mērā kāda publikas daļa ir vai nav nonākusi kādā pastiprinātā Krievijas propagandas ietekmē. Jā, šeit daudzie arī Krievijas kanāli Latvijā tika aizliegtas šī kanāla viena no kanāla retranslēšanām. Rosija RTR, jā. Jā, un vai jūs prāt, tas bija pareizs solis, tas kaut ko jau ir devis vai vispār var dot? Ne, šis solis, teiksim tā, ja skatāmies no formāla juridiskā viedokļa, ja, nu, tur bija tāda padome, tad saņēma drošības policijas un ekspertu atzinumus, kuri bija analizējuši attiecīgās pārraides saistībā ar Krimas notikumiem un tā tālāk. Tāpēc, nu, man nav pamatā apšaubīt šos ekspertu atzinumus un spēcdienestu atzinumus, nu, acīm redzot, viņi šie atzinumi bija pietiekoši pamats, lai tādu aizliegumu izteiktu, kas, protams, ir zināms signāls šim vienam Krievijas televīzijas kanālam, bet, nu, internetā viņi tāpat var skatīties. Es uzskatu, ka daudz būtiskāk par šo aizliegumu ir jautājums par to, kas notiks pirms saimes vēlēšanām. Un tad šis retranslācijas aizlieguma laiks būs beidzies. Un protams, ka līdz tam daudz, kas var notikt un notiks Ukrainā un Austrum Ukrainā un Ukrainas dienvidos iespējams. Tāpēc tādā ilglaicīgā perspektīvā, strateģiskā perspektīvā, teiksim, līdz šā gada beigām, protams, ka šis aizliegums principiāli un būtiski informatīvo vai informācijas kara un ārpolitiskās propagandas situāciju Latvijā, ja runājam par Latviju kā Krievijas ārpolitiskās propagandas mērķi un objektu, nu, viņš neko nemaina. Pēc būtības neko nemaina. Ja? Bet viņš ir Latvijas valsts institūcijas, negluži valsts institūcijas, kā viņi paši uzskata, tātad signāls šīm retranslējošajām galvenokārt organizācijām, kas ir, protams, ne tikai Latvijas, bet arī Eiropas Savienības problēma, jo, kā zināms, tie saimnieki ir reģistrējušies Zviedrijā, tad līdz ar to, nu, teiksim, kā tāds politisks signāls
viņš, protams, savu lomu būs nospēlējis. Nu, redzēsim, kas būs augustā un septembrī. Jā. Labi, raidījumā laiks jau mums šodien ir beidzies. Turpināsim tad sākot tālākajiem iespējams arī notikumiem. Paldies par sarunu šodien, paldies, ka atnācāt. Un tad jau tiekamies arī nākamreiz. Visu labu!